Godājamie konferences dalībnieki, mēs katrs sev varam izvirzīt visdažādākos mērķus, bet mums vienmēr jārēķinās ar to, kā attīstās tehnoloģijas. Tās attīstās tik strauji, ka bieži vien apsteidz mūsu uztveres spējas, bet mums ir jāiemācās sadzīvot ar tām. Well, dear participants of the conference, any one of us can set various aims, but we must always take it into consideration the way technologies develop. They develop so fast that often exceed our ability to perceive them, and yet we must learn how to coexist with them. Šobrīd pasaulē būs grūti atrast valsti, kuras līderi, runājot par nākotnes iecerēm, nepieminēt tādas vārdus kā inovācija vai modernās tehnoloģijas. Šiem vārdiem ir izcila reputācija, bet reti kurš ir gatavs pajautāt, kas ir inovācija. Currently it would be difficult to find a country in the world the leaders of which would not discuss future plans without mentioning such words as innovation and modern technologies. These words have an outstanding reputation, but hardly anyone is ready to ask what these technologies are. Vienkārši atbilde būtu, tas ir kaut kas jauns un nebijis. Patiesībā šī naivā atbilde visprecīzāk atklāja šīs konferences mērķus. Tas ir stāsts par to, ka, kā zinātnieki ideja padarīt par komerciālu produktu, kur varētu iegādāties un izmantot tik viens no mums, līdzīgi tam, kā tas šodien ir ar mobilo telefonu vai datoru. Tas ir labi zināms stāsts par iedomātu sarunu starp zinātnieku un logu mazgātāju, kurā sarunas dalībnieki viens otram mēģina atbildēt uz jautājumu, ar ko tu nodarbojies, un zinātnieks ir tas, kas nespēja izskaidrot savam biedram savu darba jēgu, prast izstāstīt un izskaidrot, tā arī ir inovatīva attieksme, kur reizēm ļoti pietrūk zinātniekiem. Mēs visi gribam zināt, bet spējam saprast tikai tad, ja ar mums sarunājas mums saprotamā valodā. The simplest answer would be something new and unprecedented. Actually, this naive answer most accurately reveals the aims of this conference. It is a story about turning a scientific idea into a commercial product that any one of us could purchase and use, like today we use a mobile phone or a computer. There is a well-known story about an imagined conversation between a scientist and a window cleaner, in which both parties to the conversation are trying to answer the question what they do, and the scientist is the one who is unable to explain the meaning of his work. To be able to tell and to explain, this is also an innovative approach that sometimes scientists really lack. We all want to know, and yet we are able to understand only if we are spoken to in a language that is comprehensible to us. Par spīti daudzām problēmām, zināt Latvijā joprojām pastāv un attīstās. Nevienā viena nozarē Latvijas zinātnieki ir apliecinājuši savu konkurētspēju ar izcilāko un pasaulē atzītāko zinātnes centru pārstāvjiem. Mums pietrūkst naudas. Zinātnē pietrūkst naudas, tomēr ar lielām cerībām raugos uz jaunām iniciatīvām, jaunu risinājumu meklējumiem, kā padarīt zinātni par vienu no nākamā gadu valsts politikas prioritātēm. Despite many problems, science in Latvia continues to exist and develops. In many branches of science, Latvian researchers have proven their ability to compete with the representatives of the most outstanding, globally renowned research centers. We are short of money. Science lacks money. Therefore, I set great hopes on new initiatives, searching for new solutions how to make science one of the political priorities of the state in the coming years. Raugoties no otras puses, man ir mazāk svarīgi šķiet attīstīt uzņēmēju un zinātnieku sadarbību, kuras pamatā būtu viens no šīs konferences jautājumiem, kā komercializēt zinātni. On the other hand, we have to look also at the importance of developing cooperation between entrepreneurs and researchers, which will be one of the basic topics of this conference, how to commercialize science. Uzņēmējam jābūt pietiekam drosmīgam
un jāaiziet pie zinātnieka ar jautājumu, vai mēs varam izdarīt to. Un pat, ja zinātnieks atbildes vietā smejas, saņemt drosmi un nākt vēlreiz ar jautājumu. Bet kā mēs to varam izdarīt? An entrepreneur should be courageous enough to go to a researcher and ask, can we do that? And even if he, instead of an answer, receives laughter, he should take the courage again and go again with the same question. And yet, how can we do that? Te mazliet ir tas mūžīgais jautājums, kā savienot izcilu ideju ar lielu naudu. Šim jautājumam nevar būt universālas atbildes, jo katrs laikmets to uzdod pilnīgi citādāk. Taču tas nenozīmē, ka atbildes nav jāmeklē. Mēs dzīvojam viens otram līdzās, mēs protam redzēt, dzirdēt un runāt. Tāpēc būsim drosmīgi jautāt, saņemt atbildes un strādāt kopā. And here we see the eternal question, how to combine an outstanding idea with big money? There is no universal answer to this question because each age puts this question in a totally different way. However, this does not mean that we should not be looking for answers. We live side by side, we are able to see, to hear and to talk. Therefore, let's be courageous enough to ask, to receive answers and to work together. Paldies un veiksmīgu dienu. Thank you and a successful day to all of you.